No paudzes paudzē pārmantotās ziņas, jeb tautā folklorizējušās dziesmas, nedēļas nogalē tika dziedātas Rēzeknes novada Viļānos. Tur aizvadīts jau tradicionālais ziņģētāju un stāstnieku vakars, kas šogad pulcēja lielu skaitu nevien dalībnieku, bet arī klausītāju. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Ziņģētāju un stāstnieku vakars šajā reizē vienkopus pulcējas 20 folkloras kopas, lauku kapelas, ansambļus un citas grupas. Ikreiz pasākumam tiek izvēlēta tēma. Šogad ziņģes izdziedātas par kādu īpašu notikumu no kāzām vai bērēm vai vienkārši lauku dzīves. Tos ir sen jau no dziesmu gromatam pierakstētas dziesmas, kuras izvalk no to pūra un no vecokiem, no vecvecoku. Tom kladietam dziesmu ir paņemtas tos ziņģētas. No rīta ir saimnieks tušs, augšā uz bērniem tušs. No rīta ir saimnieks tušs, augšā uz bērniem tušs. Mēs jau esam dziedājuši tās ziņģes jau no bērna kājas, kā saka, ja? Un mums jau tā dziesma ir sirdī, kādreiz jau laukos visi. Laikos šitas nebija. Jā, tiešām. Ziņģētāju un stāstnieku vakars ir jau sena tradīcija. Pirmo reizi tas notika 2003. Gadā, toreiz gan Madonas novadā. Nu jau vairākus gadus ziņģes izskan Rēzeknes novada Viļānos, lai nevien popularizētu tās, bet arī veicinātu ziņģu saglabāšanu un pārmantojamību. Mēs jau atkal internetā meklējam, kad nu atkal būs, kad nu būs, kad varam uzstāties. Un lai nu ir tie laiki grūti, bet mēs vienalga, mēs turamies. Labi ir tis, ka jau bet pirms potraukuma sociās tie tendence, ka zāle dzīt lēdza. Nu tas taču brēnīgi, 3 stundas dzīdot kopā ar porējiem. Nav vienkoši klausāties, bet dzīdot. Kopīgi sadziedāties uz Viļāniem ierasti ierodas ziņģētāji no dažādām Latvijas vietām. Šogad tālākie bija no Mazsalacas. Kā atzīst pasākuma dalībnieki, tā ir iespēja sadzirdēt katram reģionam raksturīgas ziņģes. Latgalīži parasti ir iestrauki vienmēr. Kāpēc ir garmaņu klota, kad ir viss vienmēr tādas ļuvai vai aidai nūdai ar visiem piedziedojumā džimlai mums ir. Šādi ziņģētāju un stāstnieku vakari mūsdienās tiek rīkoti reti kur. Gandarījums esot, ka līdzīgs pasākums vēl notiek Koknesē, kas ir vēl viena iespēja un vieta, kur satikties īpašā atmosfērā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.